pietrūkst informācijas par kriptovalūtu latviešu valodā? Dodies uz www.kriptonumur1.lv. Amerikā turpinās kripto nedēļa. Diemžēl vakardien neizdevās pieņemt likumprojektu šo Genesis Act un arī Clarity Act, bet būs vēl viens balsojums. Vai izdosies pieņemt, to skatīsimies. Federālā mājokļu finansēšanas aģentūra vadītājs atdzīvina baumas par Jerome Powell nomaiņu vai arī atlaišanu, un to viņš ieraksta X-ā. Jau 125 biržā kotēti uzņēmumi saviem aktīviem ir pievienojuši Bitcoinu. Vakardien iznāca CPI dati, jeb Consumer Price Index, un procents bija lielāks nekā prognozēts un bija 2,7%. Sharplink Gaming pievienos savam Ethereum Treasury vēl vairāk kā 5000 Ethereums un kļūst vienu no lielākajiem Ethereum Treasury uzņēmumiem.